Šajā sērijā iepazīsim Praslinu salu, skaistākās pludmales un, protams, redzēsim, kā aug pasaules lielākie rieksti Koko de Mer, bet meitenes vakarā izmēģinās vietējo deju soļus Āfrikas ritmos. Praslina ir otra lielākā sala Seišelu arhipelāgā, un tā ir īsts tropisks brīnums, kur savvaļas dabas aplūst ar smalkajām pludmalēm. Uz šīs salas atrodas slavenais dabas parks, kur aug leģendārā Koko de Mer palmas. Salā var justies kā senā džungļu pasaulē. Ap tevi čukst palmu lapas, putni dzied un viss liekas noslēpumaini klusi. Te mājo arī reti augi un dzīvnieki kā Seišelu melnais papagailis. Uz salas ir Ansela Lazio pludmale, kas bieži tiek ierindot pasaules top 10 labāko pludmaļu sarakstā. Labrīt no rīta. Šodien mums ir īstenībā ir 8. diena, bet pēc sajūtām ir, ka mēs jau esam kādu mēnesi šeit. Ir tik daudz, kas ir pieredzēts un piedzīvots. Tagad esam atnākuši brokastīs, pēdam brokastis un dodamies tālāk. Šodien mums ir ekskursija pa salu. Redzēsim 5. pasaulē skaistāko pludmali, kas ir 5. top 5. Redzēsim lielos kokosus, kur viņi aug. Šodien atkal mums ir aktīva diena, bet te gribās cerēt, ka būs jau brokastis. Jā, viņiem šeit ir ļoti skaisti. Vienalga dienā vai naktī, bet šeit ir skaisti. Interesanti tas, kad ēdienkārtē bija vakar rakstīts, ko izlasījām, kad vīrs ar sievu pirms 25 gadiem sāka ar maziņu restorānu un 4 istabām. Un lūk, ir izauguši līdz lielai viesnīcai, lieliem apartamentiem un šādu lielisku vietu, gan restorānu, gan arī lielisku atpūtas vietu. Nu, ko mums te dod brokastīs? Ir papāja! Juhu! Tas nozīmē, ka es 8. rītu jau ēdīšu papāju, es neesmu izlaidis nevienu rītu, un es ļoti ceru, ka es arī neizlaidīšu. Tas ir tas mana apņemšanās, ka es katru rītu papāju, kamēr nelien iekšā. Wow, jā, tiešām papāja izskatās ļoti laba. Jā, redziet šo laimīgo un priecīgo cilvēku. Tik maz izrādās man vajag, lai būtu dzīve izdevusies. Vienkārši brokastīs ir jābūt papājai. Jā, to man tik ļoti ir iegaršosies. Un sevišķi, ja papāja ir pilnīgi svaiga, tas ir kaut kāds. Un kas te pa akmeņiem? Ko mēs te varam redzēt? Kāpēc te tāda liela akmeņa ir? Te kaut kas dzīvo. Un kas te dzīvo? O, te turtlēni dzīvo. Baigie lielie turtlēni. Bet es domāju, saimnieks teica, ka šeit ir jābūt bruņu rupučiem. Good morning. How are you? Thank you, fine. Everything okay? Everything okay, yes. Give food for the turtle. Do you give papayas for them? Mangoes. Mangos. Nav slikta dzīve bruņu rupučiem šeit. Viņus baro ar svaigiem mango no rīta. Jā. Kāpēc nedzīvot? Silds, dīķīts, mītrumiņš. Un tev vēl atnes, saimnieks atnes tev svaigus mango. Man nevajadzētu mango, man pietikt ar papaju, kad atnest. Viņiem te gan paradīze ir. Katru dienu silts ir. Ja arī uznāk kāds lietutiņš, tas ir tāds sīkums. Viss apkārt ir zaļš. Vienkārši viss fantastiski. Te patām blakus aug banāni. Ir savi mango, ir savas papajas. Te tik zema ir uzreiz kokosrieksti. Sagribējās padzerties, atnāci. Noplūci kokosriekstu, padzēries, sagribējās banānu, uzēd banāns. Šī ir tāda tiešām paradīzes vietiņa uz mūsu planētas. Es vakar skolā bērniem teicu, es jums saku, jūs dzīvojat tik skaistā vietā, jums ir jābūt
ļoti laimīgiem cilvēkiem, bet viņi arī visi izskatās, viņi visi ir smaidīgi, viņi visi ir apmierināti. Coco de Mer ir eksotisks, dabiski provokatīvs un reti sastopams brīnums no Seišelu salām. Coco de Mer ir pasaulē lielākā sēkla, kas nāk no Coco de Mer palmas, un kur aug tikai 2 vietās pasaulē – Raslin un Kurjūsas salās Seišelās. Sēkla ir pazīstama ar savu unikālo formu, kas atgādina sievietes iegurni vai augštilbus. Dēļ tā šī sēkla kļūst slavena un asociējas ar ko ļoti sensuālu. Coco de Mer simbolizē auglību un seksualitāti. Senos laikos tāpat piedāvāja afrodiziāka spēku. Katrs rieks var svērt līdz 30 kg. Palmai vajag pat 20 gadus, lai izaugtu vēl vairāk, lai izdotu sēklu. Coco de Mer ir aizsargāta suga, to nedrīkst brīvi eksportēt bez certifikāta. Coco de Mer ir 2-māju palma. Tas nozīmē, ka ir vīriešu koki, kur ražo ziedu vārpes, kas izskatās kā garš fals, un sieviešu koki, kas ražo milzīgas sēklas savanās sieviešu formas riekstus. To aputeksnēšana nevar notikt vienā kokā. Te noteikti vajag abus dzimumus tuvumā. Šī aputeksnēšana ir dabiski noslēpumaina. Ilgu laiku pat zinātnieki nezināja, kā tieši notiek šī aputeksnēšana. Viens no aputeksnēšanas veidiem ir ar nelielu ķirzaku starpniecību, kuras pārvietojas starp kokiem, laizot to ziedus, kā rezultātā izaug pasaulē lielākā sēkla. Just for you to have a better picture, when we see the Coco de Mer in the tree, we call it the fruit. As they fall down, this is the time we call it the biggest seed in the world. Okay? Because it is always protected by the outer envelope. Because the Coco de Mer grows so high, and when it falls down, it doesn't damage the shell. Okay? So still we have to take it and tap it on a hard surface to remove the outer envelope. And as you remove the outer envelope, these are what you see inside. Even looking in the tree, you will see like it's 2 cocoa, okay? Together. And when you look at it in the tree, it's much bigger. But then something I always tell the guests, the Coco de Mer is like human being. Like we have our own DNA print, right? So they are like that. So you can see, for example, a twin Coco de Mer, which is a smaller butt, and it's double, right? Not necessarily that it should be big. Even the twins also same thing. But then if it comes from a big coco, so you will see it massive. Šī ir arī vienīgā sala, kur dzīvo melnais papagailis. Un tikko mums izstāstīja, ka koks šis, kur aug šie lielie kokosi, jau paliek vecāks, jo viņš paliek tievāks. Viņš saka, kā ar cilvēkiem ir, kad, piemēram, cilvēkiem kūkums iemetās kāds tā te. Tā, kad šis koks ir ļoti vecs, tad viņš jau ir palicis tievāks. Tepat blakus ir daudz jaunāks un viņš ir resnāks. Bet tikko mēs esam pamanījuši, dzirdējuši melno papagailu, un tagad mūsu gids mēģina viņu saskatīt un ar mūsu telefonu nobildēt. Jā, I see. You see it? Yes, I see. Yes. Mēs redzējām melno papagailu. Tas ir ļoti, ļoti aizsargājums putns, kas ir tikai šeit. Un tikko mums arī pasauca gids malā nedaudz, tādēļ, ka šeit augšā ir ļoti daudz šo Coco de Mer riekstu. Un teica, esot tāds kā leģenda, kad arī krītot lejā šie rieksti, nekad viņi netrāpot uz sievietes. Nekad. Jūs vīriešiem varat trāpīt, tādēļ gids saka, ka vīriešiem jāpaiet ir nedaudz malā, jo ja 15 kg uzkrīt uz galvas, protams, labi nav. Tās lapas ir vienkārši milzīgas. Man mājā jumts jāmaina. 4 lapas un jumts nomainīts. Nav jāpērk nekāds bleķis. Šim Coco de Mer kokam ir aptuveni 300 gadi. Viņš ir tagad palicis pavisam tieviņš, toties viņam ir tik daudz riekstu un viņš pat vēl nedomā gāzties.
During the time of slavery in the year 1700, the French take possession of this island, precisely 1742. One morning, there was a guy, he decided to wake up, go and cultivate the vanilla and pollinate it and succeeded. So just imagine who told him to do that. We don't know. But then it worked out and then he managed to show it to the rest. So nowadays on Lajic Island, we have the girls, they wake up in the morning, they go in the plantation, and if it's the right time to pollinate, they do it. And it is something that should be done by hand. There we are, you see? Ah, okay. Tik labi smaržo. Jā, ceļš pa viņu uzsit un tad viņam iznāk tāda smarža ārā. Ļoti labi. Kaut kas tāds. Nē, ir labs tāds papāja vai kaut kāds salds auglis, tāds ļoti garšīgs. Jā, varētu atvērt un apēst papāju. Jā, bet tik daudz uzzinājām interesantas lietas. Nu, vienkārši pasaku mēs. Žēl, ka nevarēja ienest šeit lielās kameras. Nevarētu vēl tuvāk varbūt gekons nofilmēt pašus galvenos īstenībā tos lielo riekstu, lielo kokus riekstu radītājus. Bet, nu nekas, mēs ļoti ceram, ka mums atsūtīs to visu informāciju, mums atsūtīs arī daudz video, un mēs varēsim jums arī visu to parādīt. Īstenībā ejot garām tām lapām, viņam pieskaroties, viņas ir rīktīgi ir plasmasīgas, tāda sajūta, ka tas ir mākslīgais mežs, mākslīgais džungļi, bet tas viss ir, tiešām viss ir dabīgs, bet, pēc taustas un arī pēc skaņas. Baigais plasmas. Sērijas turpinājumā braucam atpūsties un pusdienot uz vienu no pasaules top skaistākajām pludmalēm – Anselazio, bet vakarā meitenes izmēģinās vietējās dejas. Iepriekš sērijā uzreiz pēc brokastīm sagaidām savu busiņa šoferi, kas šodien būs arī mūsu gids, un dodamies uz Nacionālo parku, kur aug pasaules lielākie rieksti Coco de Mer. Esam atbraukuši uz vienu no populārākajām Seychelles pludmalēm, un šī esot top 5 pludmale arī pasaulē, top 5 skaistāko pludmaļu sarakstā. Nu, tās krāsas ir fantastiskas. Nu, tiešām krāsas ir fantastiskas. Tik zili zaļš, tirkīs ūdens. Galvenais, ka te viss ir tīrs pilnībā. Mums būs arī brīvs laiks, lai mēs varētu šeit nopeldēties. Patreiz tepat blakus restorānā mums ir paredzēts pusdienas. Paēdīsim pusdienas un pat taisnot nākam uz šejienu peldēties. Vau! Restorānā jau esam pasūtījuši pusdienas. Pasūtījām dienas zivi.
pasūtījām, protams, atkal šeiku, vienu dzērienu interesantu mango ar ananāsu sablanderētu. Nedaudz atgādina Meksiku. Atkal, protams, ārā ir karsts, bet šodien nav tik sutīgs, neesam visi galīgi nosvīduši, neesam slapji, bet caur tiem kokiem tāda krāsa, jūras krāsa izskatās vienkārši fantastiski. Jā, nav brīnums, ka šī ir tiešām top 5 pasaulē. Tās krāsas ir wow, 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 wow. Šāds ir mūsu restorāns, kur mēs līdz ieturēsim pusdienas. Apmēram, lēti nav, protams, apmēram viena zivs izmaksā 25 eiro. Bet, tādā vietā arī teikšu tā, ka nav ļoti dārgi. Ja mēs esam vienā no pasaules top pludmalēm, tad zivi, tūlīt redzēsim, protams, cik liela porcija, bet zivi par 25 eiro, tas nav tas dārgākais. Uzsūtījām ar Evitu 2 smūtīs. Evita ir passion fruits. Tāds nedaudz skābāks, bet ļoti atsvaidzinošs un augsts. Man ir mango kopā ar ananāsiem. Man trūkst skābuma, bet salds vienkārši fantastiski garšīgi. Ļoti garšīgi. Atvadījāmies tikko no Greteles. Viņa dodas apakaļ uz lielo Mahei salu, bet mēs varot šeit papeldēties, cik mēs gribam, un šoferis mūs gaidīs un pēc tam aizdīs apakaļ uz viesnīcu. Tūlīt sagaidīsim šoferi apakaļ, viņš pavadīja Greteli, pasargās mūsu mantas, un mēs aiziesim līdz lielajiem akmeņiem, apstīsimies, kā tur var aiziet. Tur izskatās, ka maza pludmalīte, kā tiem akmeņiem apiet apkārt. Gribās beidzot tikt pie tiem akmeņiem, ko visu laiku Seišeles reklamē. Un īstenībā mēs rītā būsim pie tiem īstajiem akmeņiem un īstajās pludmalēs, kur ir vēl lielāki akmeņi. Tepat aiz stūra, tepat aiz sētas, tirgo dažādas augus. Iesim nopirksim papāju un nopirksim arī mango. Mums ir naudiņā, ejam! Iznākot arī tepat ārā no mūsu vilas, pa šo ieliņu mums ir apmēram 200 metri jāiet līdz mūsu vakariņām, kur mums ir uz restorānu, jo viņiem tiem saimniekiem pieder gan tas restorāns un viesnīcas, gan arī šī villa. Bet ir forši vakarā pastaigāties. Tepatām 10 metru attālumā ir okeāns, tepatām mūsu villa un pastīties, kā vietējie šeit atpūšās. Vakarā nepaspējām uzfilmēt, bet vietējie te vienkārši sasēduši skan mūziku un tusējās. Ko viņiem vairāk darīt tādā lieliskā laikā? Viņiem visu laiku ir silts, visu laiku viņiem ir labs laiks, labs noskaņojums, labs garīgais. Ja vēl no turistiem var nopelnīt vairāk naudiņas, vispār viņi ir starā. Kur atkal ir mūsu limonādītes dzērieni. Līdzi ir passion fruits, mango. Jā, reku tas, kas... Šitas ir, kas šitas bija? Reku augšā kaut kāds. Durundums. Apelsīns, kokos. Es īstenībā viņas pagājušajā vienreiz bija ļoti garšīgi. Laiks ir doties vakariņās un šovakar esot dzīvā mūzika un esot arī bufetes tipa vakariņas. Tā kā dosimies tagad savās vakariņās, savās otrajās vakariņās uz to pašu restorānu, kas mums ļoti patīk, un apstīsimies, ko tad dod bufetē, jo to, ko dod
Pēc ēdienkartes mēs vakar izbaudījām, mēs tieši šodien norunājām, ka mēs ļoti daudz ēst negribam. Mēs it kā jau zinājām, ko mēs ņemsim, ko mēs ēdīsim, bet tā kā ir bufetes tipa vakariņas un dzīvā mūzika, tad droši vien, ka pasēdēsim nedaudz ilgāk, pabaudīsim vakariņas un ejam skatīties, kas tur ir interesants un kas ir garšīgs. Kā vienmēr mūsu plāni atkal ir izgāzušies. Šovakar mūsu plānos bija paredzēts neko neēst. Gandrīz neko. Bijām ieplānojuši ļoti maz, ko padzersimies smūtiju, uzveidīsim kādu saldo, varbūt kādu starterīti, atnākam šeit un te ir sviedru galvas. Kā tu neēdīsi? Un it sevišķi, ja ir papajas, es jau esmu uzlicis sev 12 šķīvi ar papajām. Es domāju, ka šis nav vēl pēdējais šķīvis. Meitenes es esmu bišķi pagriezis nost, lai neredz, kādi viņām ir šķīvi nokrauti. Tas tiešām tas. Es nesaprotu, kā viņas to vispār visu var apēst. Bet mums šeit ir dzīvā mūzika. Mums šeit izklaidē vietējie muzikanti. Ēdam garšīgi, dzeram dažādus smūtijus. Evita man pasūtījusi ir passion fruit smūtiju. Ļoti garšīgs, svaigs, skābens smūtijs. Bet nākamajā sērijā pārceļamies uz citu salu La Digue, uz kuras ir pasakaini skaistas pludmales ar Seišelu salām tik raksturīgajiem lielajiem akmeņiem. Redzēsim, kā aug vaniļa, izbrauksim salu ar velosipēdiem, dosimies uz pludmali vērot saulēktu un pusi dienas pavadīsim vizinoties ar laivu pa okeānu, piestājot salās, pabarot lielos bruņu rupuģus, atpūšoties un snorkelējot. Šādi 3 ievārījumi ir katrā dāvana maisiņā, ko mēs vedam uz ārzemēm, dāvināt mūsu draugiem vai mūsu jaunajiem sadarbības partneriem. Un kurš tad nezina, Pūras ievārījums jau kopš 1994. gada Pūra ir pazīstama ar saviem ievārījumiem. Un, protams, ka jebkurš Latvijā ir nogaršojis šos ievārījumus. Viņiem patreiz ir tuvu 100 dažādiem produktiem, un, protams, ka viens no populārākajiem ir Pūras ievārījumi. Viņiem ir 13 dažādas garšas. Bet ja arī tu skatītāji esi kāds ražotājs un tu ražo ko garšīgu vai ko interesantu un vēlies, lai mēs tavu produktu aizvedam uz ārzemēm, droši raksti mums. Mēs noteikti tavu produktu aizdīsim uz ārzemēm un uzdāvināsim kādam no mūsu draugiem vai mūsu sadarbības partneriem.